ne tikai karstākais laiks ārā, bet arī mums darbiem ir karstākais laiks, jo tā tad ir divi lieli objekti, praktiski jau gatavi. Vikšķils tātad vidusskolas piebūve ir Būvniecības valsts kontrolas birojas ir pieņēmis un praktiski ir nodot eksploatācijā. Šobrīd tur tiek veikti daži defektu apzināšana un novēršana būvnieku puses. Un, tātad, nu, šis, praktiski šis projekts beidzies veiksmīgi un varēs sākt darbu ar jauno mācību gadu. Paralēli tam vecajā skolas korpusā notiek remonts, dažas klases tiek izveidotas, kur atbrīvojās telpas, tātad šiem sākuma skolē pārējot uz jauno korpusu. Jaunumē mēs bērnu dārš Čiekuriņš, praktiski ir bija arī būvniecība pirmiša taisnē, praktiski dokumenti jau ir iesniegti Būvniecības valsts kontrolas birojā, tātad gaidām viņu lēmumu. Mēs atzinām no pārējām instancēm saņem. Bet paralēli tātad šimien laikā notiek vēl iepstāvu pīrīšana un varētu vēl varbūt tās tur darbiņu pabeigšana. Un defektu apzināšana arī vēl notiek un teritorijas labiekārtošana. Ir arī, bet mēs ir finiši taisnē un es domāju, ka līdz mēs saņemsim arī pozitīvu atzinu no Būvniecības valsts kontrolas birojā. Saistībā ar jauno bērnu dārzu tātad ir uzdots Ikšķils mājai, sakārtot arī Irbenā ielu, lai būtu ceļa klājuma un ceļa nomalas. Gandrīz ar visiem piebriežu zemi īpašniekiem ir darbi saskinoti. Tur vien tikai višķiņu problēmas, tur es domāju, ka mēs to atrisināsim un to ielu varēs arī sakārtot. Būtu vēl viena izpraucamā iela normāli no jaunā bērnu dārza no Zilkuņiem un tālāk uz A6 šosei. Nu, arī darbi grandsceļa daudē kalnu pumpēnu pārbūvē. Šobrīd tur notiek ceļa caurtaku nomaiņa un elektrolīniju pārbūvu pārcelšanu darbi. Tad pēc šiem tad arī cenas, kas arī sāksies to līdzās ceļa klāja pārbūvē. Nākamais objekts bērnu noteļa laukums Minku parks. Arī būvniecība ir praktiski finiša taisnē. Būvnieks gatavojas gan pēc līguma, gan praktiski nākam nedēļu viņam jānūt, kur objekts ir ekspozācija. Nu, izdosies, tad nu, praktiski viss ir viss iekārts ir atnākuši. Trūkst kaut kādi trīs galdiņi, kas nav piegādāti, bet domāju, ka viņš to atrisinās problēmu. Varēs nodot šo objektu arī un bērnu varēs sākt iedot. Vēl no būvdarbiem lielajiem tātad norīt centra laukuma. Pirmās kārtas būvniecība tātad aktīvi tiek strādāts un izbūvēt Strēlnieku Birsīles savienojums starp mūzikas skolu un skolas stadionu. Tāpatās arī Strēlnieku iela, tātad no mūzikas skolas līdz tautas namam tiek būvēt un tiek pēc arī komunikācijas līdz pārbūvēt. Nu, arī viss šobrīd darba rīkti. Labi. Nav nekārši, ka vienam mēs tiešanos. Tāpat arī Tīnuša pirmskolas izglītības iestādes telpu grupu remontus notiek un bērnu gotai laukumu ierīkošanu. Nu, šobrīd izskatās, ka paspēsim līdz 1. septembrim arī šo remontu pabeigt, kā bijām plānojuši. Paldies Dievam, ir silta vasara un viss. Būmateriāli, kas ir
kuriem ir jāžūs tāt, lai varētu pēc tam klāt virsoli tāds linolēs. Domā, labi arī žūs, un viss notiek, un tā kā ceram, ka viss mums kritēs tas plāna. Tātad noslēdzies Ikšķos mājas organizētais iepirkums par kanalizācijas otrās kārtas izbūvi Ikšķulē. Iekums ir noslēgts ar Guniem Binders. Ir jau notikusi pirmā būsa kūtas, tad notiek arī dokumentu sagatavošanu kūtarbiem un iesniegšanai būkotē. Prognozējam, ka pēc divām nedēļām aktīvi sāksies būdarbi. Pirmais būdarbi sāksies upes ielā. Tā, un vēl mēs būdarbiem mums ir veiksmīgi noslēgušies dziesmu svētki, kuros piedalījās gandrīz 300 dalībnieku no Ikšķos novada. Bija viss no pašvaldības puses bija noorganizēts, man liekas, perfekti. Tā kā nekādas sūdzības no dalībniekiem kaut kādu organizatorisku pusi. Tāpat notiek arī katru nedēļu dažādi kultūras pasākumi, ko organizē vai atvalsta pašvaldība. Šonadēļ beigās būs labvēlīgā pika koncerts, tāpat būs Daugavas prospekta ielas svētki. 10. augustā uz Latvijas populāru dziedošu aktīvu sadarbību koncertu iestrādē. 11. augustā būs sporta un aktīvās atpūtas festivāls Zilvijos kalnos un pasākumu ietvaros notiks arī Latvijas simtgades zaļu kalnu. Un pēdējais, ko gribu pateikt, vēl ir, tātad ir izstrādāts sporta centra ar stadionu izpētes projekts, un šodien mums ir izstrādāta no komandas, kas arī prezentē šo projektu, kas ir mums ir viens te. Tas man arī viss. Lūdzu jautājumu, ko vien? Man daži precizinieši jautājumi, tā kā ir daudz lietas. Nepārzina tik labi. Gribēju pajautāt par to Irbenā ielu. Principā tā zāģētāja brigāte, kas tu braukā, tas saistīta ar to Irbenā ielas paplašināšanu atrodnē, kas tu to ocinus pazātīja. Jā, tur ir tā, ka ir īpašnieki, kas paši tur dara, tad visi tika lūgti šo ielu sarkanu līniju ietvaros atīt, lai var to ielu sakārtot. Un ir tā, ka es arī teicu, ka viņi paši to nevar izdarīt, un tātad to darīt Ikšķos mājas. Otis, ko es gribēju prasīt par to skolas, lai ielas teiksim to, kur mēs skolas šo te ielu, līdz kuram datumam un plānās, teiksim, to ielu sakārtot. Pēc tad jau bērnā mūzika mācas skolas, ko es minēju. Vēlnieku ielu. Tur tā, datums, es to precīgi nepatīju uz datumu. Nu, apmēram, mēs. Bet nē, tā, praktis, kad uz skolas sākumu būs grants, nu, būs ielu, tu praktis lietojam, un tad asfaltēšana notiks. Man liekas, 7. Es vēl nodomināšu. Šī projekta pirmā kārta paredz, nu, šī gada griezumā, jā, izbūvēt šo te apjomu. Mēs vienkārši par to septembru, lai tu teiksim atmēr kaut kādu šķirtu. Jā, tāpēc sāka to taisnu pie skolas, un pēc tam pāries, kur aiz tavas manas, kas ir arī pirmajā kārtā. Nu, pēdējais gribēju precizēt, ka vakar mums kaut kā tur ķibeltīga skolas jau 4. Taisnība? Jā, tu bija tātad nomnieks, kas tad ražo suvenīrus, un viņi tāpās nopiks atdomojumus. Nostādāja tātad būmu signalizācija un apsardz visādus. Tātad vārts un viens kodresējus. Kas par iemest, tad teiksim, nav? Pagādā nav zināms, jā. Es jau šodien sadzināšu ar kodresējiem. Teiksim, kā tāpēc sveikīts. Paldies.
Man vēl jautājums, mums nav jautājums, bet tāds neliels sāpīgs pārdzīvojums, ka nācās pie skolas noņemt sudrabveglas. Man tas ir pārdzīvojums? Man. Personīgi, jā, jo braucu garām tieši tajā brīdī viņas arī gāzi nost. Nu, tad es skolā gāju, kad viņas bija vēl tādas. Nu, es saprotu, ka laikam viņas bija savu. Viņas savu dzīvi. Arī emblēma redzēja. Jā, tagad arī, kad viņas noņēma, arī siena jau pelējusi. Apstatījies tāpēc. Nē, nu es jau saku, ka tas tikai... Mēs varbūt papildināšu kolēģus. Tiešām ļoti žēl, ka nu, šie koki vai arī šajā gadījumā sudrabveglas tiek nolēmts, jā, un arī komisija, kas arī izskatīja šo jautājumu, nolēma par tādu darbību. Bet ir jāsaprot viena lieta, ka mums divu gadu atpakaļ jau bija tāda situācija, varbūt Dindara kungs arī atcerās, kad vienkārši komunikācijas tie, kas saknēm aizaug, jā, un viņas vienkārši ir jāatbrīvo. Jā. Tā kā arī nākotnē, nu, mēs tagad arī ļoti sekojam, ir jāizvērtē, kur arī šādas te apstākļus mēs veidojam un kā veidojam. Ja mums ir zināmi, ilgtermiņa plānošana, kur kas būs, jā, un šajā gadījumā ir centra laukums, kur arī noteikti apstādījumi paredzēti, kas arī kompensēs arī šo, nu, šo eļļu neesamību. Es tā gribēju priecīt. Papildinot Trapiņu kungu, saku, vai teikt, teiksim, manuprāt, teiksim, tagad bērndāri šiepiņš tiek nodrošina dots. Principā, tagad, cik saprot, apdaļumošanas komiteja, tā koncepcija tiek izstrādāta Ikšķilē. Principā, nu vajadzētu arī piekļaut, tieksim, to rīviešu parku, kas ir ar čiekuriem kontekstā, un tur izņemt arī tos pūkus, kas varbūt ir pārāguši, varbūt, tieksim, arī... Jā, ir kāds plāns, kad jau iztīgi, tiks iztīgi arī krūnu, tur vēl paši, tur sakārtīgi sakārtīgi. Jūs deputāti atceraties, šī gada budžetā Ikšķils mājai bija paredzēta 10 tūkstoši eiro šim, nu, šai teritorijai, lai arī daļēji uzsākt šo te sakārtošanu, bet, diemžēl, bija papildus ar dažādi darbi, un šīta naudiņa arī tika arī izlietot arī čiekuriņš šajā te teritorijā, kas nebija guva pilnos paredzēts. Tā kā šī lieta noteikti mums ir nākošā gada budžetā jāmēģina ietiekt un arī pie tā strādāt pilnīgi. Tas ir saprotams, jo šeit šī teritorija iekārtojot, ja šīs te takas un iztīrot pamēžu tikai papildinās pirmskolas izglītības iestādes, ja šo bērnu, nu, teiksim, iespēju, nu, teiksim, uzturēties un šo te vidi. Būs vēl jautājumi? Labi, paldies! Paldies izpilddirektoram! Kā jau izpilddirektors mums informēja, šodien pie mums ir mūsu partners, ko mums bija noslēgts šis iekšpēdes līgums, Erika kungs, un lūksim viņu arī ar mūsu kolēģi Kalnijas kundzi, mūsu mēlē, kas pārtulkots, jā, tā kā arī šī te prezentācija par Kalns un baseinu būvniecību būs. Good morning, everybody. Very sorry I do not speak Latvian. But I very much started to like Latvia. Thanks also to the hospitality of Ikšķilē. And in the past 3.5 years I visited about 50 municipalities here. Pēdējo 3,5 gadu laikā mums Latvijā ir viesmēnēs mēram 10 pašnodībās. Maybe it's time for me to move to Ikšķilē. Viņam ir laiks pārākties un okay, we were asked a few months ago, 5 months ago, 4 months ago, to make a plan for a swimming pool and a sports complex in Ikšķilē. Dažiem mēnešiem viņi tika lūgti veidot priekšspēdi sporta kompleksam vai pārpusēm būvniecībai. And since then we've had 8 guests from Ikšķilē altogether, including special guests who came on their own,
to see what swimming pools we build in Holland. Kopš tā laika viņa pavisam kopā ir bijuši ar 8 ciemi, no izšķies visam tādījušu viesi. Yeah. Yeah, I was told to speak in short sentences. Okay, the location. The municipality, or you decided to have a sports complex on this property? You have a soccer field here and a skate park here. Some houses around it. The highway. And the main road going to the property. Okay, if you look around here, you'll see nice streets, nice woods, nice place. We think it's a very good location. It's right in the center of the bigger area of Eskila. It's not far away from the railway station. And I hope there will be a public bus there to come in. Okay, the project itself. A new soccer field or rugby field? Jauns futbola un rugby laukums. The main building? Galvenā ēka. Small beach for volleyball outdoors. Ārā. Basketball outdoors. Basketball laukums. Skating park. Skate park. Car parking. Stāvvietas. Bus parking. Autos stāvvietas. We were asked for 4 parking for buses, but we have space for 8 or 9 buses. A running track around the field. Okay. Just to give you some impressions about what can be around the skate park, a running field, a green parking area for the cars. We don't plan to cut any trees or whatever. There's no need to in between the lai dotu tādu priekšstatu šie attēli, kaut kā tas izskatīsies, un stāvvietas ir paredzētas zaļajā zonā, lai nenocerus nevienu kokus, un mašīnas var novietot starp kokiem. And in Holland we have a rule, if you cut a tree, you plant a new tree. Holandai mums ir likums, ja tu nocerti koku, tad ir jāiestāt kokus. Okay, the building itself. Ar pašu ēku. It's a pity. How can I do it a little bigger? Yeah. Thank you. Okay, the building, the principal building itself, on the left side. Are you already got that on the screen? Okay, on the left side, you see the basketball. Area, on the right side you see the restaurant area. You're making a roof which is a little bit up. And we sink the building into the ground a little bit. Yeah, okay, thank you. Good. The main principle. Here's the entrance. Then you will get the ground floor. This is the bottom of the basin. This floor you find the basketball field. Šajā stāvā mums arī basketbola laukums. Two fields. Divi basketbola laukumi. And the changing rooms for the basketball fields. Jā, tur ir basketbola laukuma lietotājiem. The space is big enough also for floorball. Laukums pietiekami liels arī floorballam. Handball and the number of other sports. Un vairāk citiem sportiem. From the outside field you can go, on the level you can go into the building.
no ārpuses jūs varat ieiet ēkā. And there's a number of changing rooms. Un arī tur atrodas vairākas dēķus. And this is the storage rooms for the basketball. Jā, tās ir multiltāpes, basketball spēlēšana. These are two gymnastic rooms. Tās ir divas, kā, nu, kā vingrošanas zāles un tās spēlēšanas. On the end is then the beach volleyball hall. Un ārpus galā ir iekšdāpu un pirmās volleyball laukums. But this is an option. Bet tā ir iespēja, vai ne? Okay, then the second floor. Otrajā stāvā. People come in here, this is the main entrance. Cilvēki nāk iekšā. This entrance desk. Tur atrodas labi uzskatās. This is the restaurant area. Restaurant telpa. From here you can look out to the fields. No restaurant telpas var redzēt ārpusē notiekušo. And on the outside here are seatings, so it's an extra tribune for people to sit. Jā, un ārpusē atrodas arī pasiesus vēl tur sēdot skatītājiem. From here you go to the left, you can go to the changing rooms for the swimming pool. Jā, ieejot kreisi, atrodas ģērbtuves telpasē. Here's the swimming pool, it's 25 by 12 and a half. Palpasēns 25 metri reiz 12 metri. With movement forward. Ar pārvietojumu brīdu. This is sauna wellness area. Tā ir saunas un tāda rekreācijas zona. And here we have offices, two classrooms and storage rooms. Tur atrodas biroja telpas, divas klašu telpas un nomaktavu telpas. Then you look from the outside. So you see the building here, you see the sitting area here. Skate park, beach volleyball, basketball, multifunctional area. And a running track around it. With the covered second tribune watching the field. This side. Okay, swimming pool has a movable floor. Ir pārvietojuma grīda. Part that can go down to 2.4 meters. Daļa iet līdz 2.4 metru dziļumam. The other part that can go from 0 to minus 1.8 meters. Un otra daļa var iet no 0 līdz 1.8. This will make it possible to make it a multi-usage swimming pool. Jā, tas nodrošinās iespēju dažādā veidā izmantot. Okay, for the swimming pool. Paldies. The main important part for which you will ask. Jā, tā ir būtībā galvenā daļa. Swimming pool in Latvia is usually used for night swimming. Palbasēni paras Latvijā tiek lietoti peldēšanai celīmos. Well, for swimming lessons. Un peldēšanas apmācībai. But in Latvia you don't have any trained swim teachers. Bet Latvijā jums nav nevienu apmācītu peldēšanas skolotāju. And you do not have a qualified swim teaching diploma system. Un jums nav kvalificēta peldēšanas apmācības diploma sistēma. So together with a number of Latvians, we have started a non-profit foundation. Kopā ar vairākiem latviešiem mēs esam uzsākuši bezpējumas organizāciju. It's called Masīs Peldē. Tas saucās Masīs Peldē. You can see on the website what we do. Un mājaslapā jūs varat redzēt, ko mēs darām. Therefore, we always suggest to use a 25 by 12 and a half swimming pool. Mēs vienmēr iesakam lietot šo 25 metru reiz 12,5 metru palpasēni. With a movable floor. Ar pārvietojumu grīdu. So you can give proper teaching lessons to all people. Lai varētu nodrošināt atbilstošas peldēt apmācības visiem. Latvijā is the highest number of drownings that's in Europe. Latvijā ir lielākais nostīkušu skaits visā Eiropā. So proper swimming lessons we hope to get down to zero. Ar atbilstošām peldēt apmācības nodarbībām mēs ceram to pietuvināt nulē. Okay, and then the restaurant Restaurant. Will be the central place where all the clubs can meet.
būs vieta kā, kā centrālā vieta, kur var satikties šie sporta klubi, mēs viņus tagad vairāk saucam sporta biedrībā. We talk with the Rugby Federation? Mēs runājām ar Rugby Federāciju. And they're very much interested in cooperation to make this make here an artificial rugby field. Viņi ir ļoti interesēti piedalīties šeit izbūvēt mākslīgo rugby laukumu segumu. Because it will of course depend on who's going to finance the artificial field. Tas tāpēc rakstīgs no tā, kurš finansēs mākslīgo segumu. They're really interested to make this the rugby center of This will bring, of course, a lot of publicity and a lot of people. Okay, then for the financing. There's a number of financing possibilities in Latvia. It will be up to the municipality what, how they want to organize it. Un tas būs jau tiks no pašvaldības, kā to organizēs. It can be directly by the municipality, of tas course. Tas var būt tiešais pašvaldības finansējums. Might be PPP financing. Private cooperation, private yeah. municipality financing. Tas tad varētu sadarbībā ar privātu finansējumu. Or like in many countries now we are doing a non-profit foundation which owns the swimming pool. Līdzīgi kā citās valstīs, mēs to darām ar bezpējumas organizācijām, kurām ir pārpasēm. And it manages it and it finances it partly. Viņi vada pārpasēm darbību un arī daļai finansēm. Or last possibility would be if the municipality starts its own company. Kā pēdējā iespēja varētu būt tāda, ka pašādi pati izveido savu uzņēmumu. And so you have the advantage of the VAT, the building you pay VAT, but you get it back. Okay, good. Well, that's about it. There's a second presentation, which is giving the numbers and the explanation of all the numbers. Ir arī vēl otra prezentācijas daļa, kurā ir skaitļi un arī paskaidrojumi. You can read it. If anybody has any questions the next few years, please feel free. My work doesn't stop here. Jā, tuvākajā laikā ir kāda kāda jautājuma, lūdzu jautājiet, mans darbs neapstās šeit. The first client was Maduna. Pirmais klients bija Maduna. 3 years ago. Tiks tāds. They're still asking questions. Okay. The school is Yota. How much will cost? Because approximately we compared with Sekunda. I got all the numbers from Sekunda project. Sekunda is more or less the same in dimensions, different swimming pool, but and they pay 8 million. If we build this project in Holland, it will cost 9.7 today. We built a similar project 3 years ago. It was 8.2 million, so prices are going up in Holland very fast. So it will be up to the tendering and how efficient you are. What the price will be in Holland for use. We use prefabrication concrete blocks for the walls. It saves 3 months of work. Holland mēs izmantojam iepriekšgatavotas betona concrete walls, betona sienas, un tas prasa 3 mēnešus. You save in building time, you don't have the problem with the weather. Jūs ietaupat celtniecības laiku un no problēmas ar laika apstākļiem. It's much better than the quality. Un tā daudz labāk kvalitāte. If you look at the swimming pool like Sekunda or Bauska, there's quite a lot of technical problems. Jāskat
atskaties uz paldies dieniem Sigurdā un Moskā un viņu teikums problēmu. Lūdzu, vēl jautājumu. And for the financial part of expenses, the running cost, it will depend on the municipality, how much they let the sports club pay for the rent. Par finansēm un daudz, kas ir atkarīgs no pašvaldības, cik pašvaldība nolēmas, cik ir jāmaksā šīm sporta biedrībām nolēmas. Like my municipality, the soccer club pays 50,000 euro a year for fields. Manā pašvaldībā futbola klubs maksā 50,000 gadā. But they get a subsidy for 50,000 from the said municipality. Bet viņi dabūt subsidiju no šīs pašvaldības arī tādā pašvaldībā. But the soccer company pays for the maintenance. But soccer company... The soccer club, yes, they pay for the maintenance. Futbols klubs maksā par uzturēšanas. Es gribētu, tā kā es neesmu tehnisks cilvēks, viņš ir par basēniem, bet es gribētu zināt divas lietas. Kas šajās basēnos sastāv šo te dārdzību? Jo, cik es saprotu, betona būtu pat par sevi nav dārga būtu. Kas būtībā ir šīs dārgākā daļa vai daļa sadārdzinājums vēl basēni? You would like to know two things. What makes pool construction so expensive? Relatively speaking, the water treatment and air system. Second, the movable. Second, the running costs of a 30 years are much more than the building costs of the building. That's why we have said to a number of small municipalities in Latvia, you can finance the building, but you can never finance the running costs. Tāpēc es gribētu prasīt nākošo jautājumu saistīt, kā viņiem tiek nodrošināta siltuma basēnā apsilde un kādas tehnoloģijas izmanto. Jo mums ir tikai šajā gada vasarā ir 3 mēnešus, kas ir izcilti, bet vispārējais mums ir kāds temperatūras priekš zemākas. Depends. Solar energy. Solar energy. Every swimming pool we build in Holland, any sports complex in Holland, the roof will be covered with solar. You do not. Latvia is possible. Gas heating. Now we're building a new swimming pool in Belgium. It's a biomass. Bioenergy. From Latvia. Technology from Latvia. And it can also be electric heating. Depends what the municipality had. We have city heating. Or we can go for heat pumps. Bioenergy. It's up to the municipality what the possibilities are. We know exactly how much energy a swimming pool uses. And how much is it? For a swimming pool, 2,000 kilowatt per square meter. And 5 years ago, it was still 4,000. You make reduction all the time, more efficient. In the other presentations, it's a full calculation. If you have calculated all the costs which will cause the heating, have you calculated, maybe we have some
some possibility to cover the roof with PV panels, and maybe we can get some heat for consuming. Nē, mums ir vairāk Anglijā noteikti, mums ir diezgan tū Berlīnai Vācijai. Es domāju, ka maybe it will be impossible to calculate. Maybe we can cover some part of your roof with PV panels, which I've seen in all of this is regular. It's regular in all the buildings, yeah. Private buildings, and municipality buildings and models. But at the moment of tender procedures, you will have to see what would be the best solution for Exeter. And like, for instance, South Greenland, you have the salt water heat system. So we connect that directly to them. In Maluna, they have the city heating. In Aloya, they have city heating. And they're going to make a new boiler there. So they make it bigger. If they can get a swimming pool, they can have the city heating system. Šodien jādomā par to, kas mēs gribētu iepirkumu organizēšanai, piemēram, savu krīvā, saktumā tāda tiek organizēta, tiek nodrošinātā salas ūdens. I come to go from the slate because I don't understand he can translate. Salt water, you can get the heating. And the cells give up as technology and that's not going with salt. So then, do you mention Aloja? Yeah. Yes. Aloja, Madona, you please that. Yeah, central office. Yeah. Cik šo, tad diemžēl, nu, nav iespējams pagaidāt, bet varbūt silku prasa darāt izbūt. Atsiekam, ar temperatūru nepieciešamu vasēm. Temperature 26 to 28. And for when we have children playing in there, we heat it up to 32. When I started swimming, the temperature of the swimming pool had to be 15 degrees. People now, they complain when it's only 22 degrees. One thing you could explain that this movable floor will save heat energy. Yes. That's the part you should tell them. Tātad šī kustīgās grības, viņas staupīs cilvēmeni, tāpēc viņas arī ir uzkopīgs. Mums vakarā viņas aizvarās ciet, un cilvēmeni tiek taupīs. Tad pēc tam arī tā kā jāielaiž ūdens un jāpusīt. Ūdens pat atgādās. Viņš tā grība kustās tā, ka cilvēmeni tā brīdī, ka viņas ēdās augšu un iztikts ar apakšu. Tur arī diskutēks arī par to, kā viņš tā noslēdz. Kas to uztaisies? Kas to uzbūvēs? Uzbūvēs, bet kas uzturēs un nodrošinās uzturēšanu tām kustīgām grīdām, ir kaut kas noļikst, kas autorē inženieri nav? Nē, mēs tā ir diezgan iekārši. Tā grīda jau nav tāda, viņa ir panīga veidīga. Vienkārši dāmbēt princips, viņš pats ir vienu pūku un nolaiž tā vajag. Tur mēs arī nav, tur plasmas panīga tāda saurumus. Tas arī viss. Es gribētu precizēt pa laukumiem, kas ir, ko jūs piedāvājat, tos divus basketbola laukumus sporta hālē. Tas, kad teiksim, šeit ir basketbola laukums, ir divi kafā. Tas bija, laiksim, no mūsu uzdevums. Mēs prasījām divas basketbola laukums. Yes, it asked for two basketbola laukums. I talked with the chairman of the floorball association in Latvia, and he said he can play floorball there. He'll be happy. And all... Vienkārši es te neredzēju sēdvietas, teiksim, to roku, teiksim, tas tikai no restorāna. We have about 300 seats here. Tur apmēram 300 skatītāju vietas. And we
can, if you want to really, then we can also make an additional. In the storage area, you can also put extra seating if you want. Un šajā notautā pāriespējams izvietot arī tās pārvietotās primības. Mums pēc nepieciešības vienkārši izvēl kārā un palielinu šo skatītāju sēdītas. Kāds ir izmaksas tā kompleksa lietošana gadā? For example, comparing with Sigurd, have calculated the maintenance costs for each per year. Not matter. Total maintenance costs per year. But this includes, of course, also the interest rates, yeah? But the interest rate is 177,000, so half of it. Okay, but all the numbers are in your presentation. Yeah, but Es pirmos cīmu, ka viņu vēlētais skulce. Mums kolēģi vēl jautājumi. Ja jautājumi nav, teiksim Erikam. Thank you. Thank you. Turpināsim domas sēdi. Varbūt jautājums nekluši Erikam, bet mums kā varas pārstāvjiem, kā mēs paši plānojam apkurināt šo spēlcu? Šo kompleksu ir mums iekšējā diskusijas domāju bijušas. Šeit mums būs piedāvājums no pašvaldības vadības puses rīkot tādu diskusiju saistībā tālāk ar šī tie projekta virzību. Es domāju, tāda noteikti ir vajadzīga, jā, vai ir šādi akcepts rīkot tālāk iepirkumus tehniskā projekta izstrādi. To mēs noteikti darīsim, aicināsim visus kopā, jā, un arī es domāju, ka mēs to varētu organizēt augusta beigās, būt priekšlikums, jā, un tālāk arī vairāk vai mazāk būs skaidrs, kāds būs piedāvājums. Būs vēl jautājumi? Jautājumi nav, turpināsim domas sēdi. Otrais darba kārtības jautājums ir par pašvaldības līdzfinansējumu piešķiršanas protestam. Lēmuma projektā, kāds minēts, par 200 eiro piešķiršanu kompensācijai tehnika nometnē, kas norisināsies Portugālē. Komitejā skatīts jautājums, atbalstīts, atbalsts komitejā skatīts. Izglītības kultūras sporta jautājumu komitejā nebija kvoruma, bet arī komitejā tika izskatīts un arī atbalstīts, un tālāk finanšu komiteja ir tālāk virzījums domas sēdi apstiprināšanai. Lūdzu jautājumu par sagatavoto domas lēmumu projektu.
Ja jautājumi nav, tad lūdzu balsot, kas par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu. Pret, atturās. Tālāk trešais par pašvaldības līdzfinansējumu piešķiršanu sportistam. Sportista vārds, kāds minēts domas lēmuma projektā, par dalības maksas sekšanu, sporta sacensībās Stirnbuks. Lūdzu, arī tāpat skatīts komiteja, atbalstīts virzīšanas domas sēdu apstiprināšanai. Lūdzu, jautājumu par sagatavotu domas lēmumu projektu. Lūdzu, balsojam, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret, atturās, pret, kravē komisijā. Es arī. Un apēc. Ceturtais. Par papildus finansējumu piešķiršanu Ikšķiras novada pašvaldības sociālajām dienestam lūkšu ziņotāju, jo šis jautājums netika skatīts komitejās, tas pēc tam tika nolēmts virzīt uz domas sēdi un sagatavot domas lēmumu projekts, jo līdz arī Ina Jānovs kundze visu to izstāstīs. Tātad 10. jūlijā nāca kaut, ka cepīšos 3 žēlā cieci, kā rezultātā cieti 5 dzīvokļi. Viens dzīvoklis pilnīgi iztiks, nav dzīvoklis vienkārši nevar. Pārējais dzīvokļi jau diezgan 2 dzīvokļi diezgan bojāti. Kopā 5 jau viena īpašniekai tur 2 maz dzīvokļi. Tad nebija paredzēta budžetā lielu summu, 2000, un par cik ir tik daudz piešķirta dzīvokļu, 3 īpašniekiem tiek piešķirta tā maksimālā summa piedalījumā, kas tur saistošos noteikumus noteikti līdz 2 minimālām algām. Un vienam īpašniekam tāda puse, tā ir viena alga kopā. Summa sastāvētu 3010 eiro. Lūdzu jautājumu ziņotāju. Lūdzu. Man ir žāk, šis jautājums netiks skatīs tieši sociālo komitejā, bet es zinu, mēs šo par to māju runājām gadu atpakaļ izpildirektoru. Mums jātās tā varētu būt. Un tad jau gadu atpakaļ mēs konstatējam, ka tur ir ugunsdzēsības problēmas. Teiksim, šī dēka neatdos visam normatīvēm, visam tām lietām. Man bija jāpagaida gads, ka man arī nebūt. Tad tur runās. Bet saistībā ar šo lietu, es domāju, ka, teiksim, loģiski ir jāpalīdz šiem cilvēkiem, kas ir notonikšies. Bet, teiksim, tā ir mūsu pašvaldības novērtība, ka mēs šo nekustabā īpašam neesam no piespiedušu to vēdā veidā viņu sakārtu. Ugunsgrēks neizcēlās ugunsdrošības noteikumu dēļ vai kaut kādu neizdarību. Otkārt, šī ēka nepiedēja pašvaldība. Un līdz ar to Edgars ļoti labi zinām, kā privāti īpašumā var kaut kādu kārtību iedibināt. Ugunsgrēks izcēlās nolaidības dēļ, un līdz ar to tie argumenti, ko tu minēji, pilnīgi nepamatu iepriekš. Es zinu, ka kā tur ir tā ugunsdzēsības sistēma, kur gadā. Nu, bet ugunsgrēks neizcēlās no elektrības vai no vadiem, no kā ugunsgrēks izcēlās no cigaretes. Nu, tagad cilvēki, tad tev jāaudzina tas cilvēks, kas aizdzina. Nē, tu, teiksim, otra problēma ir tas, ka, teiksim, apkurs sistēma, kas tur ir, tā ir varīga, teiksim, prāvēt. Es varējām pielikt vienas mājas uzraks nesmēķēt. Protams, kas tur ir, tas ir bez problēma. Kolēģi, nedaudz informācija, kas par, kad bija jāpielikt pie noteiktas gultas, jā? Bet tā, tu arī varēja. Gultas nesmēķēt gultā, jā? Tas būtu tā, bet tā kā arī kolēģis teica, šeit pašvaldībai piedara viens dzīvoklis. Šajā ēkā pati ēka uz patreizējo brīdi es vēl šorīt speciāli nobraucu garām. Tur ir viens arī tāds kolēģis. Kā? Un šeit arī tie cilvēki paši arī savu īpašumu cenšas sakārtot. Un es domāju, Logiem kungs, būtu jau labi, ja arī mūsu īpašumus jūsu, nu kādu pašvaldību ņemt un iet un kārtot un visu to darītu. Protams, pašvaldībai ir jāveic
visi uzraudzības darbi un priekš tam ir dažādas struktūras, lai to visu var izdarīt, bet es gribētu vēl pateikt sekojošo, kad arī šajā ugunsgrēkā arī parādījās tās iespējas dzēšanas un šie tie blakus esošie divi hidranti, kas arī nodrošināja operatīvi šīs ēkas nodzēšanu un nenodega līdz pamatiem. Tas arī ir fakts, jā, un šeit arī šos māja arī ir jāpieliek tur ar rokstu bišķiņ. Jāsakārto visas šīs te sistēmas, bet tā sistēma strādāja, to es gribu pateikt. Un šeit arī šis sagatavotais domas lēmuma projekts ir arī sociālais dienas, sociālā dienesta vadītāja, arī virza saistībā ar visiem tiem noteikumiem, kas mums arī jāpēc. Jā. Kāda palīdzība jāsniedz ir šiem te cilvēkiem, kas ir nonākuši nelēmumā. Pareizi? Jā, ir arī piesaistīgas labdarības organizācijas, kā cilvēki informēt, kur mēs Jā. Bet tas, ka, teiksim, viņi sakvaps, teiksim, to dzīvoks, to atremontēs, tā viena lieta, teiksim, bet tajā pašā laikā, teiksim, tur, kur mūsu dzīvoks pašaldība izdara, nu, piešķiršana vai lietošana piesīkšana cilvēku. Un tā apkuras sistēma līdz ziemai arī būtu jāpārskat, varbūt ir vajadzīgs no papildus finansējums, no, es nezinu, no kurienes, vai, teiksim, tas, vai mūsu budžeta ir vēl kaut kādu papildus līdzekļu, bet tā apkuras sistēma, kas tur varētu būt nākotnē, lai mums atkal nav jāiet un cilvēkam jāsniedz palīdzību. Es gribētu to apsekošanu, lai veic un nosaka kāds, teiksim, šīs primitīvās lietas. Ja nevar būt, ka, teiksim, apkur, teiksim, ka viens kurstenis iet vienā vietā un tu pieslēgšu pie tās kurstenis vispārēji. Tās ugunsdrošības normas būtu kaut cik savies kārtībā. Protams, tas ir īpašnieku atbildība trapīkums ir piekrīt, bet tajā pašā laikā, nu, pašvaldībā ir pienākums, nu, rūpēties par to, lai šīs normas būtu ievērtas. Bet nav centrālētās sūtījumās vairāk, kas arī ir vēlāk problēma tīm, un uz cepīšos ir sevišķi. Tas ir daudzās vietās. Tas ir daudzās vietās, jā, un tad ir tā, konkrēt tajā mājā ir tieši tā, kā tu teici, jā, ja viens kursteņi ir vairāk pieslēgot, un skaits, ka tur ir liela īstenība. Es saprotu arī par to kontingentu, kas tur dzīvo. Bet tur nav iespējas, viņu atjaunot ir slikti, ka tas, kas reiz ir bijis, ir sajauts, bet to atjaunot īsti. Tāds vietas ir daudz, un tā ir izšķilt. Bet jāsaka, ka šajā mājā arī dzīvo ļoti normāli cilvēki, normālas ģimenes. Un šis īpašums viņiem arī nu, ir vajadzīgs un viņiem sakārtos, un tāpēc ir šī te mūsu labā žests ar šo te nelielo palīdzību, kuru iespējams mēs līdz nobalsosim. Un ar šī cilvēki varēs turpināt sakārtot savu īpašumu. Kaut kā tā, lūdzu vairākārā. Ja jautājumi nav, tad es lūkšu deputātus nobalsot par šo sagatavoto domas lēmumu projektu par papildus finansējumu piešķiršanu Inšīvas novada pašvaldības sociālajiem dienestam. Lūdzu, kas par pret atturās. Nākamais sastais par grozījumiem 2017. gada 26. jūnija Inšīvas novada pašvaldības domas lēmumā numur 3 protokols numur 4. Par līdzfinansējumu nodrošināšanu projektam Inšīvas ūdens saimniecības attīstības otrā kārta. Komitejā skatīts jautājums atbalstīts. Lūdzu jautājumu par sagatavoto domas lēmumu projektu. Īsumā, kas ir par iemaksu? Īsumā, sekojošas, nu tā konspektīvi, kad šī izmaiņas ir šajos cikvaros, jo tad ir pirmajā domas lēmumā, ko mēs apstiprinājām, bija viens skaitlis, ja, un tagad pēc visiem iepirkumu rezultātiem ir cits cikvars. Ja. Un tagad mums vajag, lai visu šo te līgumu mēs varētu slēgt ar šo te struktūra fondu administrātoru, ja, tā konstruktīvas skoties. Mums vajag precizēt šos te lēmumu projekts. Bet Varšlāvānas kundze daudz labāk izstāst. Es jau kaut kādā mazāk tas cipars ir, jā? Mūsu laikā mazāk tas cipars ir. Dārēt, vai ko vēl tad ir? Reta vēl. Jā, tātad slēdzot līgumu ar Centrālo finanšu līgumu aģentūru, mums vajadzēja sākotnēji sniedzot projektu, iesniegt tādu provizorisko
ciferu, cik varētu izmaksāt šis te projekts, un pēc priekšspēdēm, nu, tām pirmajām izpētēm, ir noteikti viena cipras, kuru mēs arī iesniedzām ar domas lēmumu. Šobrīd arī līgumā bija pateikts, ka pēc iepirkuma veikšanas mums ir jāsniedz jau precizētais lēmumu projekts, kur atkal doma nobalso jau par reālajiem cipariem, kāda tiešām, cik izmaksās šis te projekts, tādēļ es sagatavoju šis lēmumu projekts. Tad Centrālā finanšu līguma aģentūra izvirza savas prasības saistībā ar Eiropas Savienības finansējumu saņemšanu. Cik tam mums tad procentēl tas finansējums tad mainās? Apakšā ir vecais lēmumu projekts. No miljonas 300 tūkstošiem līdz 2 miljonām. Tas ir mēs papildus sēdēm, es mums 25%. 600 tūkstoši. Jā, šis ir. Vēl jautājumi? Paldies, Dīdīt. Ja jautājumi nav, tad lūk, balsot par sagatavoto domas lēmumu projektu. Lūdzu, kas par šī domas lēmumu projektu? Pret. Atturās. Paldies. Nākamais, 7. Par aizņēmumu ņemšanu kohēzijas fonda projekta Ikšķils ūdens saimniecības attīstības otrā kārta saistīts domas lēmumu projekts. Skuģi. Arī bija vajadzīgs šis iepirkuma precīzie skaitļi. Lūdzu, jautājumu par sagatavoto domas lēmumu projektu. Par aizņēmumu ņemšanu kohēzijas fonda projekta Ikšķils ūdens saimniecības attīstības otrā kārta līdzfinansēšana. Jautājumu nav, tad lūkšu deputāts balso, kas par sagatavoto domas lēmumu projektu. Kas par? Pret. Atturās. Astotais. Par atlaides piešķiršanu virtuves iekārtu telpu nomas maksai iedināšanas Lokos pirmskolas izglītības iestādē Čiekuļiņš un Tīnoša pamats skolā. Nu, šeit ir rakstīts Vaķiskungs, kad informē, šeit es domāju, ka mēs par visiem. Situācija, respektīvi, kāpēc ir sagatavots šāds domas lēmuma projekts. Lēmuma projekts ir sagatavots sekojošiem spēc, ka mums iedināšanas iepirkums, kas paredz Tīnūžu sākuma skolas nodrošināšanai ar atpakalpojumu iedināšanā un mūsu jaunā bērndārza pirmskolas izglītības iestāde Čiekuļiņš nodrošināšanai ar iedināšanu atpakalpojumu pirmā ir beidzies neveiksmīgi. Respektīvi, uz šo teiksim, pakalpojumu nav pieteicies neviens komersants. Un domē ar speciālistiem diskutējot un vadībai diskutējot par tālāku rīcību, mēs esam nonākuši pie tādas secinājuma, ka vajag pamainīt šo te specifikāciju. Un specifikācija ir sekojoša. Ja ir divi veidi, ja šis ēdinātājs nodrošina ēdināšanu, Tīnūžu sākuma skolā ar saviem štatiem, gan arī pirmskolas izglītībā Čiekuļiņš, tad mēs atlaižam šīs nomas maksas pa 99%. Veicam šo te atlaidi. Gan arī pārskatām šo te komunālo pakalpojumu izmaksas, ko slēdzot līgumu ar šo te iespējamo komersantu, kas uzvar šajā te un piesakās. Šajā, tad teiksim, iepirkumā tas arī tā tiek darīts. Ja? Un šis lēmuma projekts ir sagatavots, lai mēs būtu tiesīgi šādu te arī pozīciju iekļaut specifikācijā. Bet ir otrs arī nu, specifikācijā variants, kad šis komersants, tur nav nekādas atlaides, nekādas atlaides netiek paredzētas, tiek nodrošināta ēdināšana pašvaldības pirmskolas izglītības iestādē Čiekuļiņš. Uz vietas šī ēdināšana notiek nodrošināta un tiek sagatavots nu, šis ēdiens, kas tiek transportēts ar termosiem uz Tīnūžu sākuma skolu un arī uz Tīnūžu muižiem, ja, šo te bērnu dārzu. Tādā gadījumā
nu, nav šīs atlaides, bet arī nu, tādā veidā arī tiek nodrošināta ēdināšana. Gribu paskaidrot kolēģiem, kas arī nezin, visu laiku arī Uldaviņa tādā veidā nodrošināja ēdināšanu Tīnuž Mužiņā, ja, šiem bērniem. Pašiem aiztransportējot šajos termosos šo ēdienu un arī tālāk darbinieks izdalot ja, šo te ēdienu bērniem, kā arī uz vietas tika arī vārīga tēja, tur tāda minimāla teiksim, sagatavošana arī notika. Un tā arī līdzīgi mēs arī nu, šajā specifikācijā paredzam, ka varētu arī būt uz Tīnuž sākuma skolu. Jo tiekoties ar, un konsultējoties ar uzņēmējiem un arī tiem cilvēkiem, kas arī šīs lietas organizējuši, nu, kad tās risinājums tas varētu būt, nu tā lūdzu jautājumu par sagatavotu lēmu. Kas ir galva rezultātā bija no iemestam tām, ka neviens nepieteicās? No kas ir noskaidrots? Nu. Es laikam jūs nesadzirdējāt, es jums paskaidroju par komersants, pasaku, ka viņam nav izdevīgi izējot no šīs bērnu skaita, no šī pakalpojuma apjoma, turēt atsevišķi Tīnužos savu personālu, gan arī nu, šajā gadījumā arī Čiepuļā. Ja? Bet saliekot abus kopā, arī tad viņi nepieteicās. Nepieteicās neviens komersants. Varbūt tad vajag izskatīt to jautājumu, ne ziniet, inaktīviem robotu sievietes, kas gatavot, teiksim, veišanas. Nu, tad pilnīgas iespējas piedāvāt tā. Lūdzu jautājumu par sagatavoto lēmumu projektu. Ja jautājumu nav, tad es lūkšu balsot par atlaides piešķiršanu virtuves iekārtu un telpu nomas maksai. Ēdināšanas blokos pirmskolas izglītības iestādē Čiekuruņš un Tīnužu pamatskolā. Lūdzu, deputāts balsot, kas par šo? Šī domas lēmuma projekta apstiprināšana. Kas par? Pret? Atturās? Paldies. Devītais. Par grozījumiem 2017. gada 20. decembra Rīgšības nomas pašvaldības domas lēmumā numur 3 protokols numur 10 par Tīnužu pamatskolas reorganizāciju. Šis jautājums tika komitejā skatīts. Atbalstīts arī virzīšanai, es domāju, sēdā apstiprināšanai, bet es lūkšu šestu vārdu svārtos. Un situācija ir tāda, ka mēs bijām savā lēmumā nodefinējuši, ka reorganizācija jānoslēdzās 1. augustā, bet šobrīd arī, teiksim, veicot Tīnužu pamatskolas pārbūvi, skaidrs, ka nu, nevar noslēgt to, teiksim, būdarbus līdz 1. augustam. Un līdz ar to mēs pārceļam šo datumu pa vienu mēnesi uz priekšu, bet ar 1. septembri, bet reorganizācija noslēgsies, jo pilnīgi reāli būs arī pārreģistrācija jauna programma licenzēšana un telpas būs nodotas. Līdz jautājumu par sagatavoto domas lēmumu projektu. Ja jautājumu nav, tad es lūkšu klausot par grozījumiem 2017. gada 20. decembra Rīgšķīles nomas pašvaldības domas lēmumā numur 3, protokols numur 10 par Tīnužu pamatskolas reorganizāciju. Lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu? Kas par? Pret? Atturās? Tā, 10. Rīgšķīles nomas pašvaldības Tīnužu pamatskolas nomas apstiprināšanu. Šis lēmuma projekts arī virzītas komiteju, komiteja skatīja, atbalstīja. Tā kā gan jau esat iepazinušies ar šo te nolikumu, lūdzu jautājumu par sagatavoto domas lēmuma projektu. Jautājumu nav, ka lūkšu balsot par Rīgšķīles nomas pašvaldības Tīnužu sākuma skolas nolikuma apstiprināšanu. Lūdzu, kas par sagatavoto domas lēmuma projektu, kas par? Pret, atturās, 11. Par Rīgšķīles novada pašvaldības noteikumu Rīgšķīles novada pašvaldības konkursa gada pedagogs nolikums apstiprināšana. Šis sagatavotais domas lēmuma projekts ir skatīts apās komitejās.
tika pieņemts lēmums virzīt šo domas lēmuma projektu apstiprināšanai domas sēdē. Lūdzu jautājumu par sagatavoto domas lēmuma projektu. Nē, es saprotu, ka tas ir tāls saklasificēts savests kārtībā, ja? Tas gada pedagogs ar visiem tiem kritējiem. Es varbūt tādā konspektīvā veidā, ja? Tā šeit... nebija pagriešanā. Jā, jā, zan, es jūs saprotu. Tev saprotu. Šeit ir pamat izmaiņas sekojošais. Šie te nominācijas ir samazināts no tā 1800, ja? Četras šīs te balvas. Kā arī papildus tiek iekļauta pozīcija arī no šīm izglītības iestādes, kas nav pašvaldības dibinātas iestādes. Un šeit tad mēs arī nu, viņus atzīmējam, bet ne ar naudas balvām, bet ar nu, šīm te godrakstiem un izveidotām nu, zīmi. Ja? Tas ir pamata atšķirība ja, šajā te nolikumā. Šīs tu divi, jā, tad tas goda pedagogs kā kategorija. Tiek atkancelēts, jā. Bija vairāk, teksim, jā. Aha, jā. Bija vairāk pēc tikšanās, mēs arī ar iestāžu vadītāju to diskutējām, un tad tika pieņems lēmums, ka viņš viņu organizē. Jā, un tad pieņemsim, ja ir tiešām kāds, bet ir kāds goda pedagogs, viņš jau var pretendēt uz godu novadnieku. Jā, tieši tā. Goda novadnieku, goda es vēl tajā pieteikumā, nu, te tie parametri, tāds nosaukums, pretendenta vārds, uzvārds, darbstāžs, te vēl nevajadzēja norādīt arī, kura tā kategorija ir, vai tā ir pirmsskola, sākumsskola vai 7. 12. Nu, tas ir tehniska lieta. Nē, sanāk tā, ka ir pieteikums, bet komisija izvērtē uz to kategoriju. Aha, paši izvērtē, nevis tad norādīts. O, labi, ja es pareizi, es atceros, šeit jau pa kategorijām ir šīs te nominācijas jau sadalītas. Jā, to es saprotu, bet tajā pieteikumā, jā. Labi, jā, viskārt. Tas jau būtība nemaina, jā. Viņš tā virzē uz apbalvojumu, un tad komisija izvērtē, kurā. Labi. Uz jautājumu, vēl par sagatavot vēlēmu projektu. Plus tad balsojam, kas par sagatavotā lēmuma projektu par Ikšķīles novada pašvaldības noteikumu, Ikšķīles novada pašvaldības konkursa gada pedagogs nolikums apstiprināšana. Lūdzu deputātus izteikt viedokli balsojot, kas par sagatavotu domas lēmumu projektu, kas par apstiprināšanu. Pret, atturās. Par grozījumiem Ikšķīles novada pašvaldību administrācijas pašvaldības iestāžu amats sarakstā amata klasifikācijā 2018. gadā. Komitejā skatīts jautājums, atbalstīts un virzīts uz domas sēdē apstiprināšanu. Lūdzu jautājumu par sevi to lēmumu projektu. Lūdzu. Man ir jautājums, kas šis ir par cilvēku, kur es varu iegūt informāciju? Publiskajā telpā es lasu viņam no jūrmās. Kas par cilvēku? Par to komisijas sastāvā izmaiņas, jā? Mēs par to balsojam? Nē, nē, štatiem. Tas būs nākošais sūdzības. Nākošais, jā. Un par šo vēl jautājumu ir, mums personāla gaisa darbinieks arī, Zidra Kārtiņas, Kondzeva, Sīkā, paskaidrā. Bet šeit ir visa šī te divos vārdos lietas būtība, kas saistībā šo te vispār izglītības sektoru novada reorganizācijām jaunas iestādes arī nu, visām būvniecībām un štatu tiksim, sakārtošanu, lai nodrošinātu šo iestāžu darbību. Ja jautājumu nav, tad es lūkšu pār grozījumiem Ikšķīles novada pašvaldības administrācijas pašvaldības iestāžu amats sarakstā un amata klasifikācijā 2018. gadam sagatavoto domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Lūdzu, deputāts izteikt viedokli balsojot, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Kas pat? Pret? Atturās? Kas par? 13. Nu šeit nu gan ir. Par izmaiņām deklarētās dzīvesvietas ziņu anulēšanas un dzīvesvietas reģistrācijas komisijas sastāvā. Mēs nevaram šo cilvēku pieminēt vārdu tagad, ja? Es tā savu publiski, kamēr viņš jau nav apstiprināts. Tur vien 50 eiro sos par priekšu.
Jā, nu, nu, man nav nekāda informācija par šo cilvēku, tāpēc es nevar neko... No, es varu no arī info... deputātiem, kas par arī kolēģiem paskaidrot sakojošo, kad mēs šajās komisijās cenšamies arī, nu, teiksim, komplektēt tā, lai būtu šie te pašvaldības speciālisti, un šis cilvēks ir pašvaldības jurists. Jurists, jā, tās kāds minēts no lēmu projekta. Viņš ir jurists, štata darbinieks. Un šeit arī šīs te izmaiņas arī tiek veikts, ja jūs atcerāties iepriekšējā domas sēdē, tur mēs izslēdzām atsevišķas atkal pilsoņas, kuras nevar nosaukt, jā. Un, un šo, teiksim, pilsoni, Latvijas pilsoni arī mēs tagad nu, jā, atbalstīsim, arī iekļaujam šajā komisijas sastāvā. Nu jā, bet... Inā, mēs pareizi runājam, mums sots nedraud. Šobrīd šī persona nav amata persona, tāpēc nav pamats viņu arī nosaukt publiski, tad, kad viņam būs komisijas loceklis. Bet ņemot vērā, šajā komisijā ir obligāti nepieciešami juristi, jo šobrīd... Bet man ir cits jautājums, to, ko es jau teicu. Tātad spriežot pēc man publiski pieejamās informācijas par šo cilvēku, viņš nav mūsu novada iedzīvotājs. Un kas tas ir pašvaldības darbinieks? No pašvaldības darbiniekiem un tā skaitā. Bet šim cilvēkam būs konkrēti darbs izlasēt, ar ko viņš strādā. Kas tā būs par informāciju? Viņš kaut kādās izdeklarēt. Es saprotu, ko mans kolēģis deputāts Kaspars Upacieši grib pateikt. Respektīvi ir bijusi arī savā laikā viena liela sūdzība, kas tika noadresēta nāvam, ja tā saīsinot, varētu teikt, kur arī norādīja šajās sūdzībās, kad Ikšķils novada pašvaldības šajā te pašvaldībā domē, respektīvi šajās te komisijās, kā likums paredz, kad var piedalīties tikai deklarēti Ikšķils novadā iedzīvotāji. Un norādīja ja šajā sūdzībā, kad Ikšķils novada pašvaldību tur neievēro, ka mums ir vairāki šādi te gadījumi, ja kur nav. Tālāk ar Upcieru kungs, es tagad jums gribu paskaidrot, tālāk mēs nu, sākām arī skaidrot arī knābam savu viedokli, kurā arī pateicām, ka likums tomēr to strikti tā nenosaka, griezāmies pie Varama ar lūgumu skaidrot mums arī šo situāciju, un Varams mums arī šīs atbildes jūs varat saņemt. Es domāju, Kalnijas kundze, es tur redzu pārī, ja, aiziet pie Kalnijas kundze, un Kalnijas kundze sagatavos, ja, šīs te atbildes, ja, saistībā ar šo te sūdzību. Un mūs pa brīnumu šajā jautājumā neviens amatpersona nesodīja, un arī deputātiem arī netika tālāk ir virzīts šis jautājums. Kalnijas kundze, jūs varbūt varat vēl piepalīdzēt? Jā, un tajā brīdī vēl tika salīdzināts arī ar to, kā tiek skatīt šie kritēriji deputātiem attiecībās pašvaldībās un arī deputātam, lai viņš varētu izdzīt savu kandidatūru. Nav nepieciešams, kur nav iedzīvotājiem arī viņam pietiek ar to, kur viņš strādā šajā padzīves kritīvajā teritorijā. Lūdzu, ka? Nē, nevajag man pārmest, ka es esmu... Es nepārmest, es esmu skaidrot. Nē, es lai nu tā teikt, cilvēku saprast, es neesmu ar kādiem jautājumiem nekad nevienā reizē griezies knābā. Es gāju, ka tur liecināt, ja? Bet kāpēc es par šo prasu pirmkārtām, nu tad es gribētu par šo cilvēku saņemt kaut kādu informāciju, kas viņš tāds ir, ja man ir jābalso par to, ka viņš te tagad būs komisijā. Un apskatot, nu, ko es redzu no publiski pieejamās informācijas par šo cilvēku, man izskatās, ka viņš nedzīvo nemaz šeit Ikšķilē. Nu. Un šajā te komisijā, man liekas, būtu tikai normāli, ja būtu nu, dzīvot Ikšķilieši, nu, vai strādāt, darbotos Ikšķilis cilvēki, nu, kas šeit ir vietējie, kas var kaut ko uzmanīt un paprasīt. Lūdzu, nu. Paskatās. Šī komisija darbīt ar absolūti nav nekāds sakara no patriotismu. Nu, kā, kad viņš nav tādu šeit? Tur ir likums atrīkās. Deklarēts vēl dzīves vietas ceļas, nu.
Nē, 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 nē. Šajā komisijā ļoti bieži nākās saskarties ar juridiski sarežģītiem jautājumiem, un ir ļoti nepieciešams, lai šīs komisijas lodzi. Bet redziet, es nedaudz papildināšu par jūsu bažu. Mums ir ļoti laba pieredze, kad mēs arī esam pieņēmuši darbā, nu, kā darbiniekus arī pašvaldībā, ka šie cilvēki ar laiku, tiešām ar laiku kļūst par Ikšķivas novada patriotiem uzreiz, un pēc tam arī par deklarēt savas dzīves vietas, respektīvi iegādājas vai ne dzīvoklis vai mājas. To gribētu teikt, bet šeit es gribētu bez kaut kāda sarkasma, bez humorīņa pateikt sekojuši. Viss ir šajā te darbiniekā vai komisijas loceklī ar viņu profesionālo darbību. Šajā gadījumā šis cilvēks ir jurists, kā es jums jau iepriekš teicu, pašvaldībā, un šeit arī ir šī lieta, ka mēs cenšamies, lai šīs komisijas arī strādātu tiesiski un nepieļautu kādas novirzes no likumiem un tā tālāk. Lūdzu vēl, kas grib? Jā, bet jūs man tomēr neatbildējāt uz manu jautājumu. Nu? Vai es nevarētu saņemt kaut kādu informāciju, ja man par šo cilvēku ir jābalso? Nu, kaut kāda informācija par šo cilvēku. Bet es jums es domāju par privāto jūs vai par kādu, bet par informāciju. Vienalga. Es nezinu. Bet jūs varat tā pārnākt pie darbinieku nezināt. Pēc diviem mēnešiem. Es nezinu šo cilvēku. Tas ir pašvaldības darbinieks, tas ir jurists. Nu, to ko arī uzrakstnēt. Ir nekas nezinu. Protams, var atdāt. Jā, pirmā komisija. Paņi smūtri izteikties, viņš ievēro nolikumu un pacēlas roku lūdzu. Jā, jau savādāk man aizrādāties no vienas spēkā. Kristaps vis diviem mēnešiem domas sēdē tika stādīts priekšā kā jurists. Viņš pats šeit bija un stādīja sēdē. Viņš tiesos 50 Bet es tikai Kristaps 1 vai Kristaps 2. Es nezinu. Jā, labi. Jā. Mēs jau viņu paaicinām, bet viņš ir vakardien atvaļinājumā, jā. Nu, kukā tā. Bet atnāc, pastrādāt, ir mēneši piekūst. Bet tas ir būtas nebūs labi. Mums to komisiju nevis atnāc, tas pārēc atnāc. Viņš strādā pārbaudas laiks, jau ir beidzies. Beidzies 2 mēneši pārbaudas laiks. 3 mēneši pārbaudas laiks. Un tikai pēc 3 mēnešiem jūs iepazīst atnāc. Labi, lūdzu, vēl jautājums, komentārs. Jā, tikko es redzētu, jau tur divi mēneši ir tādiem teikums. Nu, jā, un tad arī tikus tādīt. Paldies, lūdzu, vēl jautājumi, komentāri. Upcirkums, jums ir kāds komentārs? Paldies, tad es lūkšu kolēģus. Par izmaiņām deklarētās dzīvesvietas ziņu anulēšanas dzīvesvietas reģistrācijas komisijas sastāvā par sagatavotu lēmumu projektu balsu. Kas par šī domas lēmumu projektu atstumās? Kas par pret? Atturās? Es par. Protams. Bet tad jau mēs to cilvēku 14. Par zemes ierīcības projekti jaunzēka dīnoši papests Ikšķivas novads apstiprināšana. Tā kā būvāla darbi ir devusies atvaļinājumā, ļoti mans būvāla saistīti lēmumu projektu, bet viens ir lūdzu. Komitejā skatīts atbalstīts lēmumu projekts, lūdzu jautājumu par sagatavotu domas lēmumu projektu. Ja jautājumu nav, tad lūkšu balsot par zemes ierīcības projektu jaunu zemi, tīnoši pagastīt, kas nav savstīt. Lūdzu, kas pārķis, ka varētu to lēmumu projektu? Pret? Atturās? Paldies. 15. Par līguma noslēgšanu ar SIA forehand. Reģistrācijas numurs, kā minēts domas lēmuma projektā, par abūs tiesības nodibināšanu. Lēmuma projekts skatīts komitejā, bija šie kolēģi, uzņēmēji, arī diskutējām komitejā, un lēmums bija sekojuši, ka virzīt uz
domas sēdi šo līgumu apstiprināšanai. Kā mēs varbūt pamats bija diskusijā par šo te līguma zemes nomas ilgumu, jā, respektīvi mēs sākumā izskatījām, ka varētu būt šie te 10 gadi, un tad būtu šie kritēriji, kādi nu, var būt pagarināšanai, bet speciālisti skatoties, ka nu, likums, ko arī tā diezgan miglaini nosaka, mēs arī tad tālāk arī šajā te līguma projektā, kas tagad arī ir sagatavotas domes sēdu apstiprināšanā, ir šī 30 gadi. 30 gadi, un nu, pārējo jau būs, jūs esat skatījušies, kas vēl tur bija, manis vairāk. Tur vēl, jā, līgumā tad ir tikai iekļauts punkts par to, ka domas lēmumā bija, ka 0,4 hektāra tiek nodots, paredzēts nodots pabūvēji, bet līgumā tiek iekļauts punkts, tātad viņi veiks projektēšanu, projektu tātad tiks piesaistīts zemes gabals, un tad būs iespēja tātad precizēt šo zemes gabalu lielumu, jo, ja pieņemsim viņiem tas nav vajadzīgs, visas lielais 0,4, tad viņi var arī viņu nu, atbilstoši, cik būvē nepieciešam tā zeme būs, tik arī pēc tam varēsim noprecizēt. Jo tad arī, lai būtu mums tā kā pašvaldība, pēc tam paliek, ko vairāk tās iespējas tur gan pie koksiem, kas tur ir, un gan šajā galā ceļā. Bet arī, nu, lai mums būtu pildīgi nu, normāli iepārīt jau tos nebūtu nekā vietu. Vietu, ka neapbūvēti un neapbūvēti zemes mierības kaut kā. Es domāju, ka tu tiešām vajadzēja iepriekš novienoties par to zemes gabalu, teiksim, lielumu, jo es nepiedalījos, teiksim, komitejas sēdē, ka par to kaut kā droši vien bija diskusija. Bet šobrīd es jau redzu pikšķos mājas tehnika, būtībā tur aizņem jau šobrīd. Nu, to teritoriju, ko mēs šodien lēmumu iedosim. Un principā, manuprāt, teiksim, tās pieejas, kas ir šie, teiksim, ko jūs esat pareizi izrunājuši, teiksim, tās tā transporta kustība, kas te varētu būt par to, nu, teiksim, to vajadzētu atstāt ārpus šī nekustamā īpašuma no. Bet tas laikam saistīts ar nekustamā īpašuma ierādīšanu zemē, kas ir nostiprināts zemes grāmatā. Un tāpēc jums tur grūti šobrīd izdarīt. Robežām, jā. Nu, jā, nu, kad es šobrīd ir šeit šī norma, es papildināšu Marisu, šeit šī norma ir vēl sekojoša iemesla pēc, tā kā mūsu šī ēka pēdējā ielā 22, arī nu, kaut kādā nākotnē, nevar pateikt kādā, arī nu, ir paredzēts rekonstruēt, arī nu, papildus jašai te kultūras funkcijai, veidojot šo te aktu zāli lielāku, tāpēc mēs arī nu, nenosakam, precīzi patreiz šo platību piesaistot un arī atļaujot variet ar šo te novietošanu nostājot tā kā brīvas rokas nedaudz gan pašvaldībai, gan arī šiem projekta virzītājiem. Un jo arī pēc sarunām, kā es sapratu, viņi jau neāksta, teiksim, pēc iespējas lielāku teritoriju iegūt savā pārziņā. Ja? Un šeit ir vairāk, kā es jau iepriekš teicu, vairāk tas punktieris, kad nu, pēc iespējas optimālāk izvietot šo te būvi, šo te aktivitāti, lai mums viss tā sanāktu sakarīgi. Jo, ja, es domāju, akmenī iecirtīsim kādus šos te robežas, atkal būs, noteikti, problēmas. Šeit ir gan viņiem izdevīgi mūsu skatījumā, gan ar pašvaldību. Es gribētu precizēt, par kādām investīcijām šobrīd tiek runāts, ko viņi plāno šajā ieguldīt, pēc kāda apjomā, ja tas neko tu mērķi. Viņas kundi divi miljoni. Sākumā bija runa, ka 800 miljonu, bet nemot vērā, ka jau pagājās vērā pusgadu, no kaut viņi šī ideja neko spēlīja. Viņi sākumā bija domājuši, ar citām pašvaldībām to.
viņi bija reiķinājuši tādu sākumu projektu, viņi man par tādā cenas ir caušās, tad viņi ir reāli cikums šobrīd ir iespējams. Bet kā viņi arī iepriekšējā to... No viņiem apmaksāšanās tie 10 gadi, jā? Komisitīvs reizēja. Viņi minēja, ka visam bezpēcības projekts. Bezpēcības projekts, jā, nu nā, viņi tā kā no sākuma pa to 10 gadu, tā kā domāja to 10 gadu, bet nu... Arī ar domu, kad ir kas tev var pagrināt tā kā uz 10 gadiem, un beigt tā kā likums to skaidri nepasaka, ka tā tiks pie apmaksāšanā ir, tad tika no... Bet šī iepriekšēja domas lēmuma par nodošanu apgūvēju uz 30 gadiem, tad arī tas līdzumā izskatās par 30 gadiem. Nu jā, un kā viņš paminēja komitejas sēdē, tad viņi meklē vēl risinājums arī, protams, lai to uzbūvēšana būtu lētāk realizēšana. Un viņi saprot, ka viņi būvēs reizē kopā ar šo fitness centru, ko mēs aizstu būvēs. Tad to divi objekti vienam būvniekam uz vietas, tad tas būs 50 eiro. Lūdzu jau vēl jautājums, ko lēmu projektu. Zeme pieder pašvaldībai, kam piederēs ēkas aizstāvs nodrošanas eksploatācijā vai būve? Viņiem, uzņēmumu, kāds savādāk. Nākamais jautājums. Mēs zinām, ka mums valstī ir ļoti augšāku tētu sarežģītu īpašumu, kur ēkas pieder vieniem un zemi pieder citiem. Vai mēs šajā gadījumā šos, varbūt ir skaidrojums? Man tā situācija liekas. Nē, esmu redzējusi līgumu, bet manuprāt līgumā ir skaidri redzināts, kam būs īpašuma tiesības pēc. Līgumā ir punkts, ka pēc ēkas nodošanas eksploatācijā viņam var pieteikties uz šīs zemes, nu teiksim, iegādi, vai ne? Jā, tad pieteikumu tiesību arī. Un arī beidzot, ja šim līgumam tātad īpašnieks atvērk šo māju, nu šo būvi, par tā brīža... Viņi ir īpašnieks, no kā viņi atpēr? Nē, zemes īpašnieks. Pēc 20 gadus. Zemes īpašnieks. Tā visu nolieto. Likums nosaka, ka vai tas paliek zemes īpašnieku īpašumā vai atpēr pēc tirgus cenām, kā atrunā līgumā, kā tas ir atrunāts līgumā. Tad, ja mēs šobrīd nefiksējam šo zemes platību, tad ir viena interesants vajag. Bet šajā gadījumā... Šo zemes platību tiks fiksēta pēc projekta... Te ir notikums fiksēts. Jo tad nav tur attiecīgi pret visiem būvniecības normatīviem, pieņemsim, cik ir nepieciešama šī zeme ēkai. Jo arī pēc viņa gatavi, kad arī tā robeža vietu, mājas sienu, bet tas, cik saprot, pēc tūkmanu droši noteikumi jau nevar būt, ir jābūt kaut kādai arī... Skaidrs, ka viņi gribēs nopirkt pēc iespējas mazāku teritoriju un rekreāciju apkārt izmantot pašvaldības teritoriju. Tas ir arī skaidrs un saprotams, viņi pārnesāt negribēs. Bet es drīzāk domāju, vai nebūs situācija pēc pāris gadiem, kad drīzāk mēs kā pašvaldība būsim spiest atpirkt šo kompleksu. Tas nebūs pēc pāris gadiem, tas var būt pēc 30 gadiem kā līgumā. Tad jau pofi, kas noliek. Mēs šobrīd vien nevis spies. Jā, labi, tā viņa piedotas vēl kā spiedotas. Nē, man ir jāmērts, kas būs tad, ja tas tā notiek, kas notiksies ar slaveno tirgu? Un slavenais tirgus ir jādomā apcirkums, jā. Vienkārši. Ir jau publiski pateikts, ka šeit viņš nebūs vairāk. Jo mēs esam informējuši šos organizātorus, jā. Ja būs kāda varianta, es domāju, ka pašvaldība noteikti arī izdarbosies, jo šis tīrgus jau ir arī sliktas brēns. Nu jā, bet kurš publiski pateica, ka viņš nenotiks vai sirkškilā? Bija vienā no domas sēdēm, man liekas, priekšētāji kungs minēja, ka tajā un tajā datumā ir pēdējais šis... Nu par vietu varbūt bija, bet ne vietu. Par konkrētu vietu jā. Nu jā, par vietu, bet ne par rikšķilu. Bet logiski, ka tā vieta nebūs. Nē, tagad to septembrī būs. Būs. Tad man ir šajā kontekstā ar šī īpašuma iznomāšana, man ir tāds jautājums, vai uz pašvaldības zemes iznomāšana nebija jārīko konkurs? Nē, nu mums izsos bija. Mums izsos bija, jā. Bija. Tikai ievērot. Un tad viens pretendents pieteicis. Un par noslaudību to viņa
Viss tā procedūras var pateikt, tā procedūra tik ievēra. Es to jautāju tādā kontekstā, kad es arī labprāt ikšķelēju kaut ko līdzīgi varētu pateikt, kad saprast to procedūru, lai arī pats varētu pieteikt uz kādu brīvu zemi, kur varētu būt tās attīstīt. Ļoti, ļoti laba vieta ir pie triktāšu kombinātu, pašvaldībai piedēr 5,8 hektāru, divi ir zemes gabali, jā, un komisija laikam arī tagad patreiz arī strādās, nu, tūlīt pēc visiem atvaļinājumiem arī strādās, jo centīsimies ar kaut kādā veidā šo te izsolu. Tikai tur ir viena liela problēma saistībā ar lieli apjomi zemes darbiem, gan arī elektrības, ja šīs te jaudas, tā kā tur investīcijas diezgan lielas. Jo savā laikā arī atsevišķi uzņēmēji, nu, tur arī interesējās, viens pat bija iznomājis prometāla, ja šī te grupa, ja, un beigās viņiem arī neaizgāja, un tad mēs lauzām, nu, arī tas bija 9. 13. Gads, tad ir sasaukumā, ja, šo te līgumu. Bet mēs centīsimies viņu izsolīt, jo tagad ekonomiskā situācija ir visam cita, un tad būtu pilnīgi loģiski, ja, kāds, jo šī te ir viena no nedaudzajām jau teritorijas plānojumā iezīmētajām ražošanas teritorijām, ja, kas ļoti būtiski, ja šiem uzņēmējiem. Nu, tā būs, paskaidrot, ka tādi, teiksim, īpašumi, ja, ir, cik es zinu, atsevišķi privātie pārdod arī, kas, nu, negrib vairāk, piemēram, pēc siltumnīca. Sija siltumnīca, tas ir, ka brauc ārā uz stīnūžiem, kreisajā pusītē, kur līvāna mājiņa, šie tad izaunga ar 3 hektāru kopīgā platība. Nu, cenu var, var nosaukt, 250,000 sākuma cena, cik mums ir tā informācija. A kas ir ar to teritoriju, kur ir tā Ā, tu laikam stāvu kāds telefons, tur, kur bija tās sēnes, kur audzējais, nu, pirms tīm... Avotiņi, jā, jo ne, nu, tu domā, nu, kur pampaks avotiņi, jā. Nu, brauc iekšā uz avotiņiem, tur bija tāda... Tagad, tur bija kaut kas, kaut kāds agars... Tā, mums, kur ražoja granos, jā. Tad cik mums tā informācija, tur bija neadekvāta cena šiem zemes gabalām, un pozitīvais tas, ka, nu, šo... Uz to brīdi, es nezinu, kā tagad ir sadalas tīkliem, bija ļoti lielas jaudas, ja, pieejamas elektriņā, ja, kas arī ir samērā sadārdzina daudzas projektus uzņēmējiem. Ja. Patreiz nenotiek nekas, nekāda informācija mums pašvaldībai nav. Lūdzu. Varbūt jautājums izpildu direktoram, mēs mums tādu laiku lēmām, kad tirgus plača izbūvi. Es nesam noplūst. Kā ir šajā jautājumā, kā piesīja tirgus placis pie tīnūžiem? Es domāju, Maris, iedosim vārdu Denis kundzē. Viņi tieši mēs to tēmu vakar aizvakar runājām. Jā, kas tur notiek? Tātad tika sagatavots projekts un iesniegts publisko un privāto partnerattiecību biedrībā Zied Zeme, kur mēs esam būši pozitīvi šo te atzinu un projekts ir virzīts tālās izskatīšanai lauku atbalsta dienestā. Lauku atbalsta dienestā izskata projektu 3 mēnešu laikā, tas ir aptuveni līdz septembrī mums būs rezultāts, ja viņi dod pozitīvu atzinu, bet mēs sākam projektēšanu šim te projektam. Bet jūs tālāk par finanses, Tina, vēl par finanses avotu, Jā, finansējums tādā tiek paredzēts no Eiropas lauksainiecības fonda lauku attīstībai 70,000, tur ir attiecināmās izmaksas, tātad, kur mums varam saņemt šī te projekta īstenošanai atlikt šo darbu sēc pašvaldību. Bet jūs zināt to, ka tas viens pirks jau tur nomēja, kas tur bija tās puķītes, tur kaut bija tāds stāvu, tur mums aiz tiem benzīntēm, kā tā ir tas laukums? Tas bija privātais, jautājums mācā ļoti lielu no summu, cik mums zinām šim dēļ. Tur nekāds nebija kāds summu, bet tur nevienas negāja. Tāpēc tas nebija tirgus, kurā var iet visi tirgotāji. Ja jūs runājat par šo... Nu kā, tagad apmeklētājs ir vietu uz vietu, nu viņam jau vienalga, kas tur ir. Tas bija ļoti specializēts pie mūsu zonu. Strādus izvēles pirmi noteikts iedzīvotāju lūk, savukārt šeit viņas tirgota produkcija, kas tiešām interesē iedzīvotājs, jo šobrīd pirms sakārtot to, lai nenotiek tirdzniecība ceļa malā, vai kas apdraud drošību gan tirgotājiem, gan arī šiem pircējiem. Paldies, Dina. Lūdzu vēl jautājumus. Ja jautājumu nav, tad lūkšu pa 15. Darba kārtību par līgumu un noslēgšanu ar SIA Korkainu reģistrācijas numurs, kāds minēts domas lēmuma projektā, sagatavotajā par abūvas tiesību nodibināšanu.
Lūkšu deputāts izteikt viedokli balsojot un balsot par šo šīs sagatavotā domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Kas par? Pret? Atturās? Paldies! Darba kārtība mums ir izskatīta. Informācija kolēģiem saistīt.